Tukumā jau vairāk nekā 20 gadus darbojas daudzbērņu ģimeņu biedrība Dēkla, kurā apvienojušās gandrīz 300 ģimenes no visa līdzinējā Tukuma rajona. Pašreiz, kad ar grūtībām sastopas teik vienu ģimeni, daudzbērnu saimē problēma ir daudzkārt vairāk. Jānis ir 12 bērnu ģimenes galva, kurš lielāko mūžu daļu strādājis par tālbraucēju šoferi. Krusts šķērs esot izbraukāta visa Eiropa. Tagad jau pagājis gads, kopš patstāvīgas darba vietas nav. Galvenais iztiks avots – gadījuma darbi. Tas viss ir diezgan problemātisks. Nu, fakts arī tas, jā, būtu nodrošināt kaut kas vismaz darbs, teiksim, vismaz kādam. Kaut vai tam pašam pieaugušam dēlam, tam pašam sievai, man pašam, vai kaut kur, jā. Tas būtu pārdzīvojums variants. Bet, nu, uz doto momentu gribas teikt tā, ka reizēm ir izmisums. Līdzīgā situācija ir arī daudz citas lielās ģimenes, tāpēc Dēklā radusies ideja par labo lietu mājiņas tirdziņu, kurā sev nevajadzīgas, bet vēl labas lietas varētu par simbolisku naudu pārdot vai iemainīt pret ko nepieciešam. Pirmajā reizē gan atsaucība nebija pārāk liela, atvestas drēbītes, šķīvi un automašīnu riepas. Tā, es uzskatu, ka tā ir labi, jo tomēr kaut kas arī tiks tiem daudz bērniem, tiem bērniņiem tiks. Es pat, ja man būtu personīgi nu, tāds drēbs, ko ziedot tādiem bērniem, ja, konkrēti, tad es arī atdotu pa velti. Ideju par labu atzīst arī kāda jaunā ģimenīte, kura atvestās mazo bērnu drēbītes, labprāt būtu gatava iemainīt pret kartupeļu maisu. Nu, manuprāt, iekustēsies, bet tam vajadzētu labvēlīgākus laika apstākļus varbūt. Ko nevar prognozēt, un, protams, varbūt kādu vietu labāk, un sestdienu, jo, kā jūs minēju, arī sestdienu tomēr vairāk ir uz tirgošanos, un tomēr svētdienu katrs grib pavadīt kaut kādā ģimenes lokā. Arī pasākuma organizētāji teica, ka kā jau ierasts, pirmajām grūtībām nepadosies, un līdz pat Ziemassvētkiem ik svētdienu gaidīs ik vienu, kas vēlas ko iemainīt, uzdāvināt vai pārdot par simbolisku samaksu.